Jā, labrīt, kolēģi, skatītāji. Tikko laikziņās minēja, ka pastāv negaisa risks. Nu, šeit Aglonā gan nekas par to neliecina. Zilas debesis, neviena mākonīša. Un, protams, arī nekas vairs gandrīz vai neliecina par to, kas šeit norisinājās vakar. Proti tautas krustaceļš. Tur manais muguras atrodas arī šis kalns, kur tradicionāli krustaceļa beigās sanākušie atstājas vecītes. Tiesa, kā mums tikko pastāstīja arī priesteris, ka īstenībā pēdējos gadus aizvien vairāk šie krustaceļa dalībnieki kļuvuši tādi kā atbildīgāki, neatstāja vai šīs vecītes varbūt vienā vietā, lai, kas var radīt kaut kādu ugunsgrēka risku, bet tomēr atstāja pa tādiem maziem laukumiņiem visa lielā sakrālā laukuma plašumā. Un jāteic, ka kopumā vakar šeit bija pulcējušies aptuveni pat līdz 15 tūkstošiem cilvēku. No tiem vairāk nekā 700 reģistrētos vēceļnieku, bet, protams, vēl iespējams to skaits arī bija vēl lielāks. Taču, jā, krustaceļš vakar ir aizvadīts. Un tagad es aicināšu tiešraidē mums pievienoties arī vienu no balsīm, kuru vakardien varēja dzirdēt tie, kas sekoja līdzi tiešraidē Latvijas televīzijā, arī krustaceļam. Tātad man blakus pievienojies ir Rēzeknes Aglonas diecēzes ģenerāla vikārs Staņislavs Prikulis. Labrīt! Es droši vien pirmais, ko gribētu uzjautāt vakardien, tātad pašam arī bija tas gods komentēt šo krustaceļu. Varbūt pavisam īsi, kas ir tas, kas pašam iekrita no bīskapa Jāņa Buļa veltītajām šīm lūkšanām. Kas tas, kas vairāk pašam iekrita, varbūt sirdī, ja tā var teikt? Labs reicu visiem, sveiciņi no Aglonas. Tīšom neaizmirstami mirkļi arī vakardīn, kai kotru godu mēs visi vīnojamies kūpējā lūkšanā, pordumojot Kristus cīšanas. Un kas ir ļoti svarīgi visad, atrastu saikni ar mūsu dzīvi, to, ko mēs piedzīvojam tagad. Un tur bija minēti dzīves situācijas grūtos, cilvēki, kas atstoti vīntuļi, netaisnība pasaulī. Un, protams, arī tepat mūsu mīļajā Ukrainā, tepat blakus. Un tas galvenais jautājums ir, kā es varu ietekmēt situāciju pozitīvi. Jo krustaceļa laikā gan Veronika, gan Sīmenis, kurš teik pīspīsts nast Kristu, viņš vēlok atkuloja, cik vierteiks ir viņa darbs un cik lielu nūzējumi tas var teiksim, mainīt cilvēka, blakus cilvēka esošo dzīvi. Un tas ir mūsu teic, kā mūsu uzdevums. Tagad pordumājot, varbūt atkortojot, un kuram ir īspēja vēlreiz pazirotīs krustaceļa meditācijas, padomot, kā es varu realizēt tādu skaistu dīva plānu arī savā dzīvī, lai radietu pasauli ap mani taisnīgoku, skaistoku un radietu vairo gaismas šimā pasaulī, tāpat, ka ir tūs vecītējot, kotras cilvēks spēja izgaismot timsu laukumu, tāpat arī mēs ar savu labu darbu ikdīnā varam mainīt un padarīt skaistoku Latviju, kurā mēs dzīvojam un arī pasaulī. Un šodien arī svētku kulminācija, ja tā var teikt, tad galvenā svētku mise sāksies šodien pusdienu laikā. Un to, es saprotu, jau vairākus gadus ir ierasts, ka to vada nevis kāds mūsu vietējais bīskaps, bet pāvesta sūtnis šeit Baltijas valstīs. Ko tas nozīmē un kā tas arī raksturo šo galveno notikumu, ko svinam ne tikai mēs šeit Aglonā, bet saprotu katoļu visā pasaulē? Jā, paļdis par tādu uzsvaru, jo tīšām mums ir liels gūts Latvijai un Latgolai īpaši, ka mums Latvijā atcerunās nevis vinkoši mums mīļa svāta vīta, kas ir Aglivna, bet kas ir starptautisko svātvīta. Tātad tas status tīšām ir ļoti unikāls šeit mums Latvijā. Un tas ir tāds liels dorgums, un tīši todēļ pāvesta sūtnis arhibīskaps Pēters Antons Raičs, kurš jau vairākus godus voda šo galveno divkalpojumu un uzrunāja ticēgūs, tad ir tie saikne ar universālo baznīcu, tātad ar pasaules ticēgū saimi.
Un mēs varam izadumoties, ka teic, mūsim ir liels gūts, tāpat kā pāvests, kad apmeklēja Latviju. Tas bija uz mirkli Latvija kļuva par visas baznīcas centru, jo šeit bija baznīcas vadītos. Un tāpat arī pāvesta siltnis viņš dūdās pāvesta uzdevumā. Un lielka, kā katru godu arī šogad, mūsim būs tas liels gūts un prīks, otkon būt vīnotim ne tikai Latvijā, bet arī ar visu baznīcu. Un tīši tā svinot tādu skaistu labo uzvaru, jo tīšom jaunava Marija, kas ir mūsu pestēto Jēzus Kristus mote, mēs to baznīcu atzīstam, ka viņa arī tika uzimta dabasūs ar mīsu un dvieseli, pēc tam, kad īmiga tātad aizgoja no šos pasaules, tātad, kas ir nove cilvēkam, tad mēs atceramies, ka caur šo jaunos Marijas uzimšanu dabasūs, tad paroda tis, ka novei nav pādējis vords cilvēka dzīvi, un viņa kā pirmo, kā īpaši izvēlēta dīva, tad paroda to, ko mēs arī, uz ko mēs esam aicinoti būt ar dīvu. Un lielka, tātad šis divkalpojums būs pulksten 12, un te mēs runājot savā starpā teicam, ka, nu, tā, ka gandrīz no Reigas var, ja kāds tagad sāstos mašinā, kuram ir brīvlaiks, kurš nezina, varbūt, kā pīdzējot tādu īpašu skaistu mirkli, tad lielka, pat no Reigas varētu paspiet uz šeini, nemaz nerunājot no Latgales, var izdarīt reita darbus, dorgīs katētoji, un mēs varam izrastīt šeit Aglaunā, bet tīm, kam varbūt ir arī kaidi darbi nātlīkami, tad atceramies, ka visat Latvijas televīzija mūsim nok pretī un dūt to īspēju tīšam būt klotesūšim. Un te es gribētu sacīt, cik svarīgi ir, turgais skatīt, to ir napaļikt maļiņā. Mēs varam katrs ar savu liukšanu padarīt skaistokušu kūpēgu pīredzi. Un gan poši īgjūt pirmkārt, bet arī palīdzēt veidot šo mūsu garīgo vidi daudz skaistoku un tādu īpašoku, kas ir unikāls.